Ar šo automašīnu ir daudz vieglāk braukt. To var vieglāk un precīzāk sajust. Domāju, ka samazinātais svars tai ļaus būt ātrākai. Tomēr ir fakti, un to varēs apstiprināt tikai tad, kad redzēsim pirmā ātrumposma rezultātus. Bet no braukšanas prieka viedokļa ar R4 noteikti ir daudz tīkamāk braukt nekā ar parasto N-grupas automašīnu. R4 varētu nosaukt par N-grupas automobiļu augstāko attīstības pakāpi. Auto ir vieglāks, tam ir mainīta riteņu piekares ģeometrija. Rallijas talsi R4 mašīnai bija pirmās sacīkstes, jo Starptautiskās automobiļu federācijas jeb FIA homologācija šim auto tika izsniegta pavisam nesen, 1. aprīlī. Un šī auto pārākums pār N-grupu līdz šim bija mērāms tikai uz papīra. Mēs sagaidījām, ka R4 jābūt ātrākai par N-grupas auto aptuveni par pussekundi uz kilometru, kā nekā jaunais auto ir par 70 kg vieglāks, un izmaiņas ģeometrijā nozīmē, ka tai jābūt labākai. Tiesa mēs necerējām, ka tas izdosies uzreiz no paša sacensību sākuma. Pusotras dienas testi, galvenie pamatregulējumi un ir redzams šis pussekundes ieguvums, varbūt pat vairāk. R4 automobili visdrīzāk varētu salīdzināt ar Super 2000. Bet cenas ziņā R4 ir ievērojami lētāks. Ne visi var atļauties pārkāpt uz S2000, kamēr R4 ir daudz pieejamāks. Turklāt, veiktspējas ziņā tas ir būtisks solis uz augšu. Tad pašreizējo R4 noteikumu redakcijā galvenās atšķirības no N-grupas automašīnas ir automašīnas svars un paustiekārtas ģeometrija, un līdz ar to automašīnas uzvedību trasē. Svara samazinājums, kas ir aptuveni 70 kg, tiek iegūts izmantojot polikarbonātu stiklus durvīs un aizmugurē, izmantojot kompozītu materiālu durvju paneļus iekšējos. N-grupas automašīnai šeit atrastos vēl viens panelis, kas ir R4 automašīnai, ko ir atļauts izņemt. Līdzīgs darbs ir veikts arī uz motoru pārsaga un durvju paneļiem. Instrumentu panelis oriģinālais ir izņemts ārā kopā ar apsildes krāsniņu un ir ielikt iekšā daudz vieglāk atkal kompozītu materiālu detaļu. Manis minētā piekare ir vieglāka par N-grupā izmantoto, kas ir standarta automašīnas piekare. Lodveidu balsti dod labāk šīs piekares uzvedību un arī izturību klāt. Un tas viss kopā dos to 70 kg samazinājumu, kas ir N-grupas kontekstā ļoti ievērojams samazinājums. Piekare atļauj braukt ātrāk, jo sportists jūtas daudz stabilāk un pārliecinošāk mašīnā, ir riteņu gājiens lielāks. Pilnīgi iespējams, ka R4 automašīnas jau nākamgad Latvijas čempionātā varēs startēt N-grupas ieskaitē. Pēc spēkā esošajām normām gan N-grupa, gan S2000, gan arī R4 ir vienā un tajā pašā kategorijā. Vismaz lielākajā daļā nacionālo čempionātu tā ir. Cerams, ka arī nākamgad paliks tāpat. Bet vai mēs varam sacīt, ka Jari Ketumā Andi Neikšānu pašlaik par 38 sekundēm pārspēja startējot vienā svara kategorijā? Būtībā tā iznāk. Pašlaik pēc normatīviem N-grupa un S2000 ir tajā pašā kategorijā, bet R4 tehniski ir kaut kur pa vidu. Tā ir tā pati kategorija. Ja pagaidām mēs redzam, ka N-grupas auto nevar līdzvērtīgi spēkoties ar S2000, tad, manuprāt, R4 un S2000 automašīnas būtu jau samērā cienīgi pretinieki. Kas ir šo sacensību labo panākumu atslēga, jūsuprāt? Automašīnas svars, piekares konstrukcija vai Jari faktors? Noteikti no visa pa druskai. Svars noteikti. Vieglāks auto tomēr ir ātrāks. Ģeometrija tieši tāpat. Un, protams, Jari ir ļoti labs braucējs. Mēs redzam šeit visu faktoru kopumu. Varu tikai teikt, ka šīs pirmās sacensības mums ir ļoti labs sasniegums. Jari Ketumā kā pilots šajās sacīkstēs netika izraudzīts nejauši, jo, kā zināms, laba pilota pienākumos ietilpst ne tikai braukšana. Bet mēs izvēlējāmies tieši Jari, jo viņš arī ir ļoti labi noregulēta mašīna. Arī ne tikai priekš sevis, bet arī priekš pārējiem braucējiem kādreiz. Es domāju, ka R4 grupai ģenerāli ir nākotne. Viņi ir nākamgad, es ceru, ka viņi būs N4 ieskaitē. Tas ir liels solis priekšā. Mēs redzam, ka šobrīd Latvijā mēs varam konkurēt ar S2000 mašīnu, kas ir Škoda Fabija. Protams, ka jautājums ir par braucēju, bet jebkurā gadījumā.